zini, ko dara tie, kuri neprot strādāt ar datoru? Viņi paņem telefonu un visnepiemērotākajā brīdī piezvana tev ar jautājumu. Paskaties internetā, kāds ir valūtas kurs, cikos iet vilciens un tam līdzīgi. Tas ir ļoti kaitinoši un izskatās apmēram šādi. Es gribēju tev pateikt kaut ko ļoti svarīgi. Pati man zvana. Jā, mamci. Lai nu sveiki, meitiņa. Es te tā padomāju, vajadzētu uzrasīt Jāņonkulim kādu rindiņu, kā mums te ietās un visu, un tad uzaicināt, lai viņš arī vasarā atbrauc pie mums, ja tu taču to tagad var izdarīt. Es tagad neesmu pie datora, mēs varam sazināties vēlāk. Nē, nu, protams, tad, kad vajag uzreiz, tajā nekad nevar, bet nu, ko darīs? Labi, tad līdz vēlākam. Piedod, ko tu gribēji teikt? Piedod, man ir tev zvana. Jā. Vai nu sveiki, meitiņ. Es te saņēmu šodien rēķinu par elektrību, tā kā vajadzētu viņu apmaksāt internetā. To jau tu vislabāk varētu izdarīt. Varēsi to tagad izdarīt? Vakarā, mamcī, labi? Paldies. Piedod, lūdzu, mamma. Jā, mammu. Vai nu sveiki, meitiņ. Es tad bišķiņ padomāju. Es tā iedomāju, ka es varētu arī ievērt to datoru un tās visas lietas, ko es tev teicu, arī pati varētu izdarīt. Bet man vienīgais nav, kas to visu apmāca. Vai tu to varētu izdarīt? Jā, labi. Es jau eju. Jā, čau. Ne čau. Nu sveiki, nu klausies, es kaut ko, jā, es esmu kaut ko sagatavojusi. Nē, ko es atradu šitādu te, jā. Šis rīsas, jā. Tā tad re, kur ir sāds apmācība. Tad tu var izlasīt, nu, tad tu sapratīsi, kā tev ir jādarbojās, jā? Tas ir pats primitīvākais, to jau tu pat gandrīz zini. Ejam uz iesācējiem. Te tu uzzinās visu par datoriem. Gan par datoriem, gan par failiem, gan par internetu. Tur ir būs arī par internetu banku. Lūk, te viss sīks smalk apstāstīts, tu varēsi izlasīt, ja? Re, kur internetu pārlūk, kas tas tāds ir, kā ievadīs internetu adreses, kā saprast internetu adresi, kā viņš jāraksta, un dažādas saites, kur meklēt, kāda ir drošība, un tad varēsi jau būsi gudrāki, reka varēsi ēpastu aiziet Jāņonkulim norsūtīt ēpastiņu, pāris rindiņas. Labi, tas tā pa jokam. Bet ja nopietni, mēs atnācām pie manas kolēģis Agneses Vanagas, kura projektā pieslēdzies Latviju, ir apmācījusi vairākus cilvēkus datoru prasmēm un tādus cilvēkus, kur to iepriekš nekad nebūs darījuši. Pajautāsim viņai, vai šāda te programma, vai šāds te pašmācības rīks viņai palīdzētu turpmākajā darbā projektā pieslēdzies Latviju. Manuprāt, šī jaunā vide būtu ļoti noderīga tieši pašiem iesācējiem, varbūt ne tieši apmācībai, kā es apmācu kādu citu, bet reizēm apmācība procesa notiek ātri, tu izstāsti, cilvēks nepieraksta, viņš aizmirst, viņš atkal tev jautā, kur man klikšķināt, kur saglabāt. Tad šāda vide ļoti ļauj, manuprāt, pašam apgūt daudz, ko es, teiksim, ir sadaļa ēpasts. Man nav jāstāst cilvēkam soli pa solim, kā piereģistrēt savu e-pastu vai reģistrēt viņa vietā, viņš var pats to izdarīt. Vai, piemēram, darbs ar failiem, programmām, to visu ir diezgan grūti sākumā atcerēties, apgūt. Bet šādā veidā mēs apstos, kura lieta man interesē, es ieju tajā sadaļā un apgūstu to. Vai tu izmantoši šo jauno apmācības programmu savos nākamajos komandējumos? Es viņu noteikti parādīšu tiem cilvēkiem, jo jau tagad es maisūtīšu šo jauno saitu, šo jauno programmu savai pirmajai māceklē Lūcijai, kura veiksmīgi jau lieto ēpastu, bet es domāju, viņai būs tur ļoti daudz noderīgi lietu vēl ko apgūt bez ēpastiem, RSS, blogošana un pārējās lietas. Un tad ir Rīgas satiksme ir rekur uziņdienas. Tagad man būs ko darīt. Nu, čau. Tas gan jā.